Re, viss ēters ir te! Cēsums Siguldas Limbažu lotēs jeb maršrutu apgabalos pasažierus autobusos turpinās pārvadāt reģiona pašvaldību uzņēmums Cata. Kāpēc konkursos uzvarējusi Norteka pasažierus Rietumvidzemē no šīs piektdienas nespēs sākt pārvadāt, ne pašā uzņēmumā, ne autotransporta direkcijā nekomentē. Turpina Dinija Jemeļānova. Jaunas prasības pasažieru pārvadājumos reģiona autobusu maršrutos sākotnēji plānoja ieviest līdz ar 2021. Gada janvāri. Tas neizdevās. Apmēram trešdaļā Latvijas to ieviesa ar pusgada kavēšanos, bet šopiektdien pusotru gadu pēc pirmā termiņa jaunajiem autobusiem jāsāk kursēt vēl četrās lotēs. Mēs esam pārliecināts, ka mēs līdz šā gada beigām noteiksim visus pārvadātājus visai Latvijai tā, lai faktiski no 23. Gada sākuma mēs varētu nodrošināt pēc jaunām prasībām pārvadājums visā Latvijā. Divos konkursos uz pārvadājumiem Cēsu un Siguldas Limbažu lotēs uzvarēja uzņēmums Nordeka, kam pasažieru pārvadājumus būtu jāsāk veikt no 1. Jūlija. Tomēr līdzšinējais pārvadātājs šajā reģionā skaidro, ka darbu nāksies turpināt viņam. Uz gadu pagarināts esošais līgums. 9. Maijā nāca piedāvājums turpināt darbu no 1. Jūlija. Tur bija gara diskusija, jo pasūtītājiem radās bažas, un tas notika 9. Maijā, kad tas pārvadātājs, kurš uz papīra ir konkursu uzvarējis, nespēs uzsākt šos pakalpojumus. Izsludinātais lošu konkurss ir bijis neveiksmīgs. Un mūsu prāt šobrīd ir jālauž tie noslēgtie līgumi, kas ir noslēgti, jo ir apsolīts vairāk nekā tie, kas ir uzņēmušies šos solījumus, ir spējīgi izpildīt reāli. Nordeka Latvijas televīzijai atbild, ka autotransporta direkcija risina jautājumu par pakalpojumu uzsākšanas kārtību. Savukārt autotransporta direkcija šodien sīkākus komentārus nesniedza. Pasūtītājs konkrētāk autotransporta direkcija šo jautājumu risināšanu novāk līdz pēdējiem brīdiem, faktiski, kad ir palikušas pāris dienas līdz pakalpojumu uzsākšanai, ir ļoti skumīgi, ka mums šāds pasūtītājs ir. Tā ir vienkārši nereiķināšanās ar pasažieriem. Cata pārstāvi skaidro, ka tādas jaunajās prasībās paredzētās ērtības, kā bezskaidras naudas darījumi, kondicionieri, invalīdu ratiņu pārcēlājs, viņu autobusos ir, tāpēc pasažieri necietīs. Tiesa, tā kā viņi neturpinās darbu aizkrauklas Ogres lotē, bijis jāatlaiž 75 darbinieki. Šajā lotē no piektdienas autobusu pārvadājumus jāsāk Liepājas autobusu parkam, bet Jēkabpilī Preiļos Līvānos Tukuma auto. Dinija Jemļānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.